Šis daudzdzīvokļu nams Titurgā kādam kļuvis par mūža mājokli, taču ne uzņēmējam Reinim Kazākam. Šī ir tikai viņa pagaidu mājvieta, jau kārtējā. 6 gados esmu nomainījis 8 dzīvokļus visā Rīgā. Šobrīd Titurga, un visvairāk dzīvokļi ir Titurgā. Dzīvokļus mainīja tamdēļ, ka dažādi ģimenes apstākļi bijuši, tāpat arī sākotnēji jaunāks bija vairāk gribējās centru, to Burzmu, tagad tā kā mierīgāk. Un tad arī, protams, ekonomiski apsvērumi. Centrā dārgāk, šeit mazliet lētāk, cits projekts atkal dārgāks, cits lētāks, atkarībā no saimnieka. Izdevumi uz apsaimniekošanu, uz siltumu. Šī mētāšanās Reinim nu apnikusi. Viņš nolēmis būvēt savu pirmo privātu māju. Tā nepastāvība galu galā tomēr noved pie tā, ka tā jābūt ir kaut kam savam, vai tas ir dzīvoklis vai tā māja. Sākotnēji plānojas pirkt dzīvokli, taču savulaik uzkrūvētās cenas, kas tik ātri nav kritušas lejā, pircēji neapmierināja. Tāpat vaina arī ar jau uzceltajām privātmājām. Nopirkt gatavu māju, kas ir būvēta, teiksim, 7. 6. gadā, nav reāli, jo tie cilvēki jau nav gatavi to māju atdot pa pusvelti, kā viņi ir cēluši. Viņa prāt, visizdevīgākais risinājums ir visu sākt no nulles, nopirkt zemi un plānot būvniecību par normālām cenām. Es esmu ticis savā lielajā plānā līdz tam, kad ir zeme un ir skaidrība, ka uz tās zemes kaut kas ir jāuzbūvē. Tā man nebūs mūža māja. Šobrīd tā ir vajadzīga ļoti pārdomāta, izdomāta māja, kas neprasa ļoti liels finanses resursus, jo tomēr, ņemot vērā, ka es esmu mainījis 6 gados 8 dzīvesvietas, var gadīties, ka man turpmāk atkal kaut kas būs jāpamēģina. Tad es nevaru šai zemē pievilkties klāt kā magnēts, ir jārēķinās ar to, ka es to māju tomēr būvēšu arī priekš pārdošanas. Šeit ir tā zeme. Izskatās pēc kokiem, bet te būs tā māja. No kādiem materiāliem māju būvēt Reinis līdz galam vēl nav pārliecināts, taču skaidri zina, ka uz šī 2000 kvadrātmetru lielā zemes pleķa parādīsies neliela ēka. Dzīvoklī dzīvojot 80 kvadrāti, ja? Es tenī 3. istabā īstenībā neiet. Tas nozīmē, ka mums 150 kvadrātmetri ir atliektiem galiem. Arī pilnīgi ģimenei, jo tomēr tas dzīvesveids ir aktīvs, lielākā darbība notiek ārpus mājas, un mājā tomēr tas vairāk ir tāda viesnīca. Pirms sākt projektēšanu un būvniecību, Reinis gan grib saprast vienu, kādu kurināmā veidu izvēlēties savam topošajam miteklim. Tā kā nāmu, iespējams pēc kāda laika viņš pārdos, svarīgas esot saprātīgas sākotnējās investīcijas, draudzīgums videi un ne tikai. Lai viņš maz ar to jāņemās, automatizācija, pilna automatizācija, cilvēks slings. Lai lēmumu pieņemšanu padarītu vieglāku, vides fakti pieaicinājuši lietpratēju komandu. Labāko siltuma risinājumu rašana ir Agra un Jāņa ikdiena. Pirmkārt jau jāsaprot, ka ēkas projektēšana, būvniecība un energoavota izvēle ir savstarpēji saistāma padarīšana. Tā saka eksperts. Sākot jau ar arhitektu, uzburot to klientu un arhitekta vīziju par ēku kā tādu, par telpu plānu, cik tā ēka būs liela, kas līdz ar to arī un kā tā ēka izskatīsies, kas arī noteiks to, cik tad ēka būs energoefektivitāte un cik tad tās apkuras būs nepieciešams. Protams, jādomā arī, cik daudz cilvēku ēkā dzīvos, kas ir tas karstā ūdens patēriņš, kādi ir ieradumi. Un tad, kad mēs tiekam skaidrību ar to patēriņu, ja mēs esam sapratuši, cik daudz mums enerģijas būs nepieciešams, tad mēs varam skatīties, ko mēs darām, kādā veidā mēs to enerģiju nodrošinām tai ēkai. Izvēloties energoavotu, svarīgi ir vesela rinda jautājumu. Kur ēka atrodas, kāda energo un finanšu resursi pieejami, cik automatizētu sistēmu cilvēks vēlas. Pats būtiskākais nenoliedzami arī izmaksas, gan kurināmā izmaksas, gan pat tehnoloģija izmaksas. Ja klients vairāk vai mazāk saprot, uz cik gadiem viņš plāno tur vai nu dzīvot, vai arī cik daudz viņš ir gatavs investēt, tad es domāju, šādā te veidā domājot, mēs varam jau nonākt vismaz pie tā, kādu energoavotu izvēlēties. Arī Reinis nav sēdējis rokas klēpī salicis. Viņš pētīs dažādus materiālus, būries cauri internetu portāliem un nonācis pie viņa prāt sev labākā varianta – koksnes granulām. Tā ir automatizācija. Tas nozīmē to, ka ir vietējais kurināmais, viņam ir stabila cena un nav prognozes, ka viņi celsies. Tas nozīmē, ka es plānoju jau konkrētu investīciju un uz konkrētu laiku.
Tiesa, tepat netālu ir gāzes vads, taču Agris aicina atcerēties par šī ērti izmantojamā fosilā kurināmā ēnas pusēm. Gāzes cenas ir stipri pieaugušas, un tas notiek katru gadu. Tīra eksploatācijā šis izvēlēto šādu kurināmo, tas būs ļoti dārgi, jāsaka. Un, ja ir iespējams, tad šobrīd lielākoties mēģina iet prom no gāzes. Un, ja jūs tikai plānojat vēl jaunu ēku, tad, protams, uzreiz jāizskata. Manuprāt, kaut kas cits ir jāskatās uz vietēju kurināmo, jo nav nekāda pamata ticēt, ka fosilā kurināmā cena samazināsies. Ņemot vērā, ka topošais mājas īpašnieks vēlas atjaunojumu energoavotu, bet nevēlas veikt sākotnēji lielas investīcijas zemes siltumsūknī, kas varētu būt vēl viena laba alternatīva, RTU docents izvēli par labu granulām atzīst kā ļoti pareizi. Tas ir labs risinājums. Un granulām šobrīd tā cena ir zemāka kā fosilām kurināmām un pietiekoši stabila. Iespējams šos dažādus enerģijas avotus, dažādas tehnoloģijas savā veidā kombinēt kombi sistēmās. Piemēram, var salikt kopā granulu katlu ar saules kolektoriem, veidojot vienu sistēmu. Tas arī ir labs risinājums, ko vajadzētu izskatīt. Latvijā daudz runā par to, ka mums nepietiek saules, lai efektīvi izmantot saules kolektorus vai paneļus. Lūk, Jānis no RTU Vides aizsardzības un siltuma sistēma institūta ir ieradies ar ierīci, kas visu ātri un skaidri parādīs. Principā viņi var nomērīt visus vides apstākļus, sākot no vēja ātruma, virziena, relatīvā mitruma, spiediena, vidas temperatūras un arī saules radiācijas. Šobrīd var redzēt, ka laiks ir apmācies, bet tāpat laikā ir 220 vatu uz kvadrātmetru šī saules radiācija, tā pieejamā enerģija, ko mēs varam iegūt ar saules kolektoriem. Parasti šādu kolektorus uzstāda uz karstā ūdens patēriņu, lai vasarā pilnībā, varbūt 2/3 varētu nodrošināt karstā ūdens šo daudzumu. Un līdz ar to mēs varam samazināt gan izmaksas, gan arī emisijas, kas ir vidēji kaitīgas. Pirms došanās nākamajā misijā mūsu pieaicinātie neatkarīgie konsultanti atgādina tik vienu. Vispirms pašam jāsaprot, ko vēlies, un tikai pēc tam sāc runāt ar pārdevējiem. Par tehnoloģiju piegādātājiem noteikti ir jārunā, jo viņi vislabāk pārzina šo tehnoloģiju, bet nedrīkst sākt uzreiz ar šiem tehnoloģiju piegādātājiem, jo, protams, pārdevēja uzdevums ir pārdot. Un lielākā kļūda, jāsaka, ka 99% apkuras katli ir uzlikti par lielu. Tad apkuras, pirmkārt, jūs samaksājat vairāk par katru uzstādīto kilovatu, otrkārt apkuras katlis strādā ar zemu slodzi, kas samazina liederības koeficientu, attiecīgi lielāks kurināmā patēriņš. Tā ir tāda raksturīgākā kļūda. Tātad Reiņa un daudzu citu Latvijas privātmāju gadījumā granulas varētu būt tas prātīgākais risinājums. Tomēr nemazāk svarīgi ir pareiza tehnoloģija izmantošana, lai šo resursu izmantotu pēc iespējas efektīvāk. Bet par to nākošajā nedēļā.